ASV dzīvojošās latviešu matemātiķis izstāda hiperboliskās plaknes un ilgtspējības tīkli Kim laikmetīgās mākslas centrā ierauj fantāzijā par ģeometriju. Tamborēt oriģinālos darbos viņa sāka tad, kad saprata, jauniem cilvēkiem ģeometrija sagādā grūtības un viņiem plaknes jāmēģina parādīt praktiski. Tamborējumi nesabirza tik ātri kā no papīra līmētie darbi. Un tagad viņas ideja ir tik populāra, kā ar tamborēšanu aizraujas matemātiķi un mākslinieki visā pasaulē. Ar Dainu Taimiņu tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Rauga, vidū tas ir viens kamols. Viena pusīte ir gaišāka un viena tumšāka. Ja? Un tad jau man tā automātiski radās nosaukums, ka tā ir diena un nakts hiperboliskajā telpā. Matemātiķis un mākslinieces Dainas Taimiņas izstāde hiperboliskās plaknes un ilgtspējības tīkli ir kā mākslidarbs. Viena izstādes telpa siena ir kā tāfela. Uz tās Daina skaidro hiperboliskās ģeometrijas pamatus. Te būs matemātika. Redz, tāds. Mēs varam uz šīm te hiperboliskajām plaknēm dabūt taisnes tieši tāpat, ja mēs locītu papīri. Nu, lūk, un tā ir taisne. Rozā objekts iekļauts 2013. Gada Guinness rekord grāmatā. Tam izmantots 12 kg dzīves. Tas bija izaicinājums. Konektikutas universitātē izstādēs piedalījos, ja, kur bija ļoti daudz, un tā bija arī tāda nu, matemātikai veltīta izstāde. Un es biju uzaicināta panelī kopā ar slaveno franču skulptūru Bernard Vené. Viņš taisa skulptūras, bet viņš arī glezno matemātiskās formulas. Viņš saka, bet tu taisi viņu lielu, nu, tad tu nevar uztaisīt vienu tādu lielu. Hiperbolisko plakņu tamborēšana ir izplatījusies arī pa visu Latviju un ļāvus satikties dažādiem cilvēkiem. Tagad radies arī oriģināls objekts. Tas, kas te ir redzams, tas, ko cilvēki te ir, mums ir salikuši un sadarbojies, viss tas sociālais tīkls, kas izveidojās no tiem tamborētājiem, tas jau ir, tā teikt, cilvēku prieku darbs un ieliekot gaišas domas, un tad mums arī tā doma bija tāds veidot tādu gaišo domu mākoni, tāds baltās domas, lai mēs kaut ko labi domājam. Katru otrdienu Kim laikmetīgās mākslas centrā tiek aicināti cilvēki, lai tamborētu un sarunātos. Bet 21. Oktobrī būs īpaša tikšanās, kad pasaulē atzīmēs rakstnieka Martina Gārdnera 100. Dzimšanas dienu. Un tā būs prāta svinēšana. Ilze Strenga, Aivars Cants, Latvijas televīzija.